šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 71. psalma. Bet es cerēšu mūžam un slavēšu tevi vairāk un vairāk. Mana mute stāstīs par tavu taisnību, par tavu pestīšanu augu dienu, jo es nezinu tām mēra. Es liecināšu par Dieva Kunga vareniem darbiem. Es atgādināšu, ka vienīgi tu esi taisns. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies Tev par svētdienu, kas atgādina mums, ka mums joprojām ir dota cerība. Mēs joprojām drīkstam atcerēties un atgādināt sev un citiem par Tavu žēlastību, par Tavu taisnību, par Tavu pestīšanu. Mēs pateicamies Debes Tēvs par svētdienu, kas atgādina, ka joprojām šajā pasaulē ir pieejama Tava mīlestība, Tava svētība. Mēs pateicamies Debes Tēvs par visiem tiem cilvēkiem mūsu dzīvē, caur kuriem mēs esam varējuši saņemt Tavu mīlestību, caur kuru klātbūtni mēs esam varējuši pārliecināties, ka šī pasaule ir laba un droša vieta, kur būt, kur dzīvot. Tava taisnība joprojām ir liela. Tava pestīšana joprojām ir pieejama katru dienu, augu dienu. Un kā saka psalma autors, es nezinu tām mēra Tavai taisnībai un Tavai pestīšanai. Tās ir bezgalīgas, tās ir neierobežotas. Un tikai pateicoties tam, mēs aizvien esam, dzīvojam un pamanāmies pat kādos brīžos uzplaukt. Debes Tēvs, mēs lūdzam par visiem tiem cilvēkiem, par visām tām pasaules malām un vietām, kur Tava mīlestība ir gājusi mazumā, par to cilvēku dzīvēm, kuri nezina, ko nozīmē līdzcietība, līdzjūtība, aprūpe, gādība, sirsnība, attiecības siltums. Mēs lūdzam par tiem cilvēkiem, kuriem ir jādzīvo bailēs, neziņā, arī dusmās, naidā, atriebībā. Jo tā nav cilvēka cienīga dzīve. Mēs lūdzam, Kungs, par visiem šiem cilvēkiem, ka viņu dzīvēs varētu notikt kāds brīnums, ka viņu dzīvēs arī dzen varētu uz brīdi atspīdēt Tava gaisma, ka arī viņi varētu kaut uz brīdi sajust mīļumu, mīlestību, sirsnību, gādību, rūpes, un ka šī pieredze varētu šos cilvēkus ietekmēt, izmainīt tik pietiekami, lai viņi gribētu dzīvot citādāk, lai viņi gribētu veidot citādāku dzīvi un pasauli. Mēs sakām viņi, bet to mēs lūdzam, Kungs, arī paši par sevi, jo mēs visi jau esam tik līdzīgi, brīžiem apmaldījušies un pazuduši, brīžiem dusmu un sāpju pārņemti,
un brīžiem atkal tavas gaismas, tavas klātbūtnes un svētības izjūtas caurstrāvot. Jā, debes Tēvs, mēs gribam līdz ar psalma autoru šajā rītā sacīt, es cerēšu mūžam. Palīdz mums pie šīs cerības turēties. Palīdz mums saskatīt un ieraudzīt labo šajā pasaulē. Un par to tevi slavēt vairāk un vairāk. Palīdz mums ieraudzīt, kur ir, kur izpaužas tava taisnība, kur var saredzēt darbībā tavu pestīšanu, pamanīt to sev apkārt aizvien vairāk un vairāk, jo tām tiešām nav mēra. Tavai labvēlībai nav mēra, jo tava labvēlība ir tava būtība, un tu esi bezgalīgs. Mēs drīkstam baudīt un redzēt, cik tu esi labs, bet tādēļ mums ir vajadzīga redzīga sirds, atvērts prāts. Un kā saka psalma autors, es liecināšu par Dieva Kunga vareniem darbiem, es atgādināšu, ka vienīgi tu esi taisns. Svētdiena tam ir paredzēta, lai mēs liecinātu, lai mums liecinātu, lai mēs atgādinātu un lai mums tiktu atgādināts, ka tavi darbi Dievs aizvien ir vareni, ka tu aizvien vienīgais esi taisns, šī vārda pilnīgā nozīmē. Šos tavus varenos mīlestības darbus, šo tavu žēlastības taisnību mēs izlūdzamies arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.